visu labu rītu vai labu dienu. Vai drīzāk labu vakar, kad jūs šo skatīsties. Kārtējies braucošais video. Bet ar nelielu atšķirību, ka es esmu nonācis Igaunijā kaut kādā mistiskā veidā. Un es tīvs gribu veidrot tikā uz startos un arī bijis. Un es pastījos kartē. Peipus ezers galīgi nav tālu. Nu, labi, nu, zin kā, man jau tad tas nav trīs reizes jādomā, nu, pie viena aizbrauks. Kad te vēl sanāks, vai ne? Un mazums kazi varbūt sanāks arī ielīst. Nu, tā, zin. Kā jau, tā jau. Kāpēc 3 dienu, kā 20 km uz ezeram vēl varētu būt aptuveni. Pastījos kartē, tas ezers principā ir tikai pusi Latvijā aptuveni tāds, nu. Pastījos, teiksim, lielē Eiropas kartē, teiksim, Peipus, pēc tās meklēju, nu, kur tad Lubāns ezers? Tad es skatos, kas tas pa tāds dzīves punkti? Ā, tas ir Lubāns, ā, okei. Tā, ka varētu būt diezgan, interesanti sajūtas. Teiksim, ja pie Lubona ezera jau ir savā ekosistēma, nu tā, ka tu piemēram tu brauc klāt un tur pilnībā mainās laiks, jā. Tad es pieļauju, ka pie Peipusa viņš jau ir mainījies. Respektīvi, ja es biju tikko Tartu, nu tad viņš, tad viņš tur būs pilnīgi savādāks. Nu šodien ir mitrums tāds, bet nu jā, nu labi, nu... Sigars, ka, ja jau brauc, tad vajag ielīst, zin kā tā nevar. Iebraucu Rimčikā nopirkt vēlīti. Feldbiks tur nebija nopirkt apēnes, nu es nebija, ka galīgi nebija to plānojis, bet nu, labi, lai ir. Vajag kaut kādu, tomēr, ramzīra to daļu visā tajā procesā ieviest. Igaunija. Nā, arī no ziemas šeit arī. Tas pats, kas pie mums principā 4-3 grādi aptuveni. Sniegs minimāli no rīta, ka nedaudz apsarumojas, bet tas vairāk ap Valmieru īstenībā un ap Valku. Šeit principā arī nekas baigi. Tā, kas vēl? Šodien es bez suņa esmu, negribēju viņu tādā garā tripā ņemt līdzi, lai viņš atpūšās. Tā, man te pat ruskā īstenībā jāsaka navigēt, tāpēc, ka es braucu ar Eiropas Atlantu. Nevis ar kaut kādiem, kaut kādām navigācijām, bet patiesībā var diezgan mierīgi sanavigēt. Katrā ziņā Peipus nav tas ezers, kurām varētu pabraukt garām. Nu, esam, kurā vietā tieši strāpa palielā man diezgan tas neko neizrājas. Nu, aptuveni viņam viņš kaut kur tur ir, nu, kaut kur es atradīšu, ka nav kādu peldvietu. Bet, nu, par to pēc brīža es tagad bišķiņu vēl pastūrēšu, jā, ja, un tad vēl kaut ko pastāstīšu. Cere, kā bija tas otrs vārds aizmirs? Cere kaut kas tur. Kroče, kaut kur esam atbraukuši, te baigi tāds kaut kāds zvejnieku ciemats. Aiziesim, paraudzīsimies, kur es varu ielīst. Wow, vējels! Vējels ir labs, laikam tam arī akus paķeršu. Es laikam tad uzreiz paņemšu visu līdzi, lai man nav jāstaigā 10 reizes, jo paika karsts nav. Tā, pagājās. Hello! Smuks, tā viņam viss, diezgan tāds mazs miestiņš kaut kāds. Tur galvā redzēt kaut kur ziemeļas droši vien. Aizsals nav tā, kas laikā jau negaita apvaru, vai tur kaut kur ielīst. Visur ir bēj, viņam viss privāts, visur žog. Te principā kaut kāds, laikam, muzejs ir kaut kur tur, nezinu, kur viņš te ir. Un te beidzot nav žogs. Tā, nu, tikai, es sazinu, viņi kaut kāds kanāls arī sarakuši, laikam, no kurienes, laikam, viņi iet tajā ezerā. Patiesībā man jau tagad ir augsts. Dēļ mitrā gaisa un dēļ vēja, bet, nu, vecīgi, nu, 300 km nobrauc, nu kā, tu vari neielīst, nu, jēj bogu, nu, arī kaut kāds iezemieši brauc.
Es pieļauju, ka man ieraudzīs viņu neko vairs neteiks neviens. Tā jau uz mani skatās vistekos, nu, bet ka... Es mēs braucu pa ceļu, kaut kādu 20 km, vispār neviens mašīnas, nu, teiksim, tad iedomāties... Ja vēl latviešu numuriem, tas jau mazākais, es domāju, ka sāk tur viņiem runāt. Tas viņiem jābūt skaidrs, ka vispār nav vērts tur ar mani kaut ko... Nu, tā kā, jā, kā saka, tev tā lola nav vērts. Nu, tā, paraudzīsim, es ceru, ka tur varēs ielīst, es ļoti ceru. Tikai droši vien, ka viņi peld, te varētu būt padziļināt, tas pasākums. Kaut kāds golfiņš brauc, cerams, ka man nebrauc ciem atsākais izlamāt, bet nu... Es nezinu, zīme nebija, es pat latviski. Vēl kas interesanti, ka te, cik es braucu garām, viss ezera krasts ir niedrēs. Fantastiski, vienkārši fantastiski, viņš ir milzīgs, tik kaut kāds, es nezinu. Pus kilometrs bļāvens, bet nu, tas tāpēc, ka milzīgs ezers. Te viss ir tagad milzīgs. Iekāpšu iekšā, arī būšu milzīgs. Būs milzīgs peldējums, pēc tam iznāk šādā būs milzīgs vielis. Nu, tā kaut kā. Brīn, es ļoti ceru, ka pat kaut gan peldējies, kaut gan nekad nav. Nu, varbūt te aparodas būs tālāk. Bet tad tik vajadzētu būt kaut kādiem kurortu vidīgiem. Tipa jūrmalē. Tā, pagas iepauzēšana gribos nedaudz soli. Te, returlamās, tā esam atpakaļ studiju. Studio 1 kaks. Tur kaut ko viņi raka un reka kaut ko viņi tur ir sarakuši kaut kāds, es nezinu, ko viņi tur padzīvina moškalīja, es nezinu. Ej, bet tas atkals palika patiesībā, te varēs ielīst. Te jebkurā gadījumā varēs ielīst, kaut to es nezinu. Kaut to ja te lēkāšu brīdīšu. Patiesībā man šis viss atgādien pēc sajūtām Jungles ezeres, es nezinu, kāpēc. Nu šodien tās pieiešanas. Bet... Nu, reka, pat kaut ko redz krastos, patiesībā nav tik traki, man likās, ka neko neredzēs. Kaut ko redz. Bet tas laikam ir kaut kāda, te pat maz, kaut kāda maliņa. Vienu, kad īsto, kur viņš tur ir īstenībā. Jā, viņa mašīnām brauc tur pa viņu, tad tur. Ā, un otrā pusē ir Krievija. Aha, reka, man liekas, kaut kur lurgas tālumās, kaut ko redz. Tā, nu, ko raudīsim ūdeni. Kur mēs te varam? Cik mums te būs jālien, es pat neko nezinu. Būtu dīvainies zināt, vai ne? Dibens... Ā, nu ir kaut kāds. Augstums kaut kāds arī ir. Tā, labi, es ģērbos pārtujūzuši, negribu redzēt spīlē. Ja pati arī gribat, tad rakstiet privāti, vai ne? Tas nav ko. Tērēt laiku visiem. Nu tik būs! Es esmu apakaļ zirgā. Pagaidām es vēl vāku nelikšu, vai man izstāk, ka te ir sekls. Te varēs brist un brist, bļiņ, tas dibens, tikai tas duņēns kaut kāds ir. Es ceru, ka viņš neaizies tagad metri pēkšņš, ho, tur ir iekšā, tāpēc kā... A, nē, nekit kā redz, nekā nav dzīvš. Nu, tāds, tu izstāsts, ka tur ir sēkls patiesībā. Es ceru, ka man tam nebūs 3 stundas jābrien. O, kaut kāds skatu tornis vairošanas. O, divas siltākā dienā šogad. Tas veiņš izskrinās labi. Ir tāds plašam viņš ir viņam. Es redzu, ka te ir sakals pēc sēkļiem un pēc visu, kad man te būs jāpaprien gabaliņš. Nu nekas, nu, ko darīt. Kas tas tāds ir? Vēram kaut kā... O, reku dzelt no smiltiņā! Jēj! Tas nebūs ātri, laikam jā. Ieraudzīs mani nesabīsies. Strādnieki, kaut kāds vests plīvo. Vai tā runas, kas tu kurās? Kas tu kāds ir, nesprāt. Tā, nu labi. Kaut ko viņa te roka, es nezinu, kaut kanāls. Jā, nu šitā laikam tagad ir Krievijai būs jābrien. Izskatās, ka tam ir kāds dziļums. Ā, nē, re, kādā kā tālumā. Kaut kas mainās, bet es jau būšu tam nosaustuši. Tomēr aizbadīšu. Blīn! Varbūt vajadzēja pabraukt tālāk nedaudz. Bet nu ko nu tur vairs? Vairs jau, jau divreiz jau. Šeit nelīdīs kaut gan, kas tā ir? Es domāju, cipa mols improvizācija, kas tas tāds viņam tur ir?
Jā. Es notaļām zanti. Blin, sauc kaisti jau ūdenī. Viņš kā sekls arī. Bieži, protams. Smuki debesi. Pār smuki izskatās. Viņš nosarā ir tik skurots. Jā, nu šitas izskatās daudz vēlākās. Tas gab normāls gabaliņš te. Vai ir jāpēc tālāk? Šitas nav nopietni reāls, atvainājās. Es pabraukšu tālāk. Čiks. Jā, draugi, jā, draugi! Ir īstā vieta. Es atbraucu uz nākamo ciemu, kaut kas līdzīgs nosaukumā Kolkai. Jo man viena sieva ieteica, ka raugi šeit esot spraudvieta, nav malots. Lūk, viss kabinītes, kā redzam. Iesim, raudzīsim. Oh, yeah! Oh, nav arī vējuši, kāds izslēdz vēju. Liek piebilst, ka interesi par mani šeit ir milzīga. Es nezinu. Viss skatās, principā, nu jāsadzē kaut kas savs kaut kādi, jā. Tā goji mums saka, nu, kā parasti jārveļa, ja kaļdaļa prūgi jātmina, kele tu trāku 50 eiro, jo, haidī. Bet dārgo. Nu, pareizi ir, jā. Tā, labi, šo iestādu apmeklēsim vēlāk. Tagad esam šim vaļuku uzrausim. Jā, vecās karamietas sievas stāv stūru skatās. Tas te notiek. Jā, bet te arī tas dītas grāvītas, vai tas ir no padomu laikiem, vai viņi tā ir izpunktīrējušas, es nezinu, Ķakaliņš ir. Un te ir bīči, es jau redzu, ka tur ir tāpat ir sekls. Nu, labi varbūt, ka tā ir. Jā, pats prasījās mašīnu to, ka iebraukt tā, ka mums augsts. Tā vēl viena kabīnīte. Mopēdu sliedz, kas ir diezgan pozitīvi. Tātad kaut kāda kustība šeit ir, redzam uz jumta. Kas tas tāds ir, es nezinu. Izskatās pa smagšķerēm. Brrr, man jau tagad rās, bet neko darīt. Darīt. Tā, es domāju, ka es iešu tuvāk dēpties, vai nav. Jāpavada ārā tik ilgs laiks. Jā, nu, ooo, ar flīzītēm grīda, wow, ar brugiju. Nu, zīme katrā ziņā bija, ka te ir peldviet, jā, nu, redzam, tīkls arī ir. Nozīmē, ka sezona nevar aktīva. Pēc tās salīnas, kur sēž putas, varētu spriest, ka tur nav dzīvs. Tas man atkal jau nepriec, jo Ahmeta ceduši nebūs baigajā dziļumā. Ja vien tā nav viņa muguriņa, kas tur regulījās, bet nu, viss ticamāk nav. Tā, nu labi, nu ko darīt? Nu neko. Din. Mēģināsim kaut kur te paskatīties. Jā, kur šitas viss... Jāvarbūt, ka viļņos ir aplūst. Jūdens līmenis bija augstāds. Ak, tā rekur. Redz no kurienes viss mūsu ūdens, jo viņam līmenis ir zemāks. Mums ir upēs ir augstāks, nezinās. Šobrīd. Tā. Oi, okei, tas pat tīču. Pēkšņi, ka tīču ezerā patiesībā pat mēs tikai jūs ezerā. Tā labi pauzējam. Un es ģērbjos nost. Tērē, kura viss tā? Nezinu, kura daļa tagad ir. Eģi, kur jūs sakāt? Nu, tāds plašumiņš te ir, zini. Viļi ir prom iekšā ūdenī, nevis
kā pierastas pie mums. Piemēram, jūrā, kad ir nojūrta pārsvarās, tā ir iekšā. O, jau kaut kāda suņa reize, ar ka man nesagrauzīs. Wow, akmenīši skaisti tad tā. Kur vasarā romantiski izlaisties un selfijas bliest. Tā, kur ir dziļums kaut kāds nebūtu? Ūdens stindzinoši svaigs rītīgi ir. Oh, dievs, tik skaisti akmeņainā. Es kaut kur šo biju redzējis īstenībā. Jā, nu tad bišķiņ mazāk jāiet, tikai tad pusstundi. Ārā varēšu rādam līst. Smuki tie veci igauņi. Jūrnieki mīstiņi baigi nājas. Tiešām iesaku. Tad tas pieļā vasarā varētu pa piekrastu nobraukt būt baigi jauk. Tā, nu ko? Jau līdz ceļiem ir ļoti labi daudz sološi katrā ziņā. Nozīmē, ka rekur ir viens, divi sēklis. Es redzu jau trešo sēkli. Viņi nav nozīmē, ka jāiet tālāk ir. Jā. Nē, bet viņiem arī kaut kas baigi prioti īpašumu, ka baigi, nu, baigi visi bliežas ciet ezeru. Bez kompleksiem un problēmām. Vienkārši mauns džogas un viss. Mans ezers. Ok, labi. Jā, bet es pieļauju, ka varbūt ka vasarā tad te ir traki, jo tiešām te. Tagad nesezonā jau nu vispār nesu cilvēks. Tie paši trīs babuļi, kas ir, tie stāvs karās. Ierāgo, ko latviešu numuru vispār. Gar zemi. Tā. Kur mums izskatās, ka varētu būt, ka tur varētu būt dziļāks izstās. Tur pa labi izstās akals akals. Pa kreisi izstās dziļāks, bet tu akal kaut kādi sēkļi. Wow, man jau principā kājas es jau nejūtu. Es tā jūtu, ka šitā nebūs man ilgākā pelde. Šitā varētu būt ilgākā brišana vienīgais. Un tālākais brauciens. Mājās. Un šeit, pat es jau arī nav tik tūlu. Bet ir okei, okay, ir okei. Okay. Smiltas grīmas, laikam ir vienkārši tāpēc, ka saskalots bišķīt. Tā, nu ko? Nu ko, izskatās, ka tur ir tumšāks. Bet cik ļoti? Nu kā minimums ielīst vajag. Saka, es pieļauju, ka es uzreiz maukšu ārā, bet tā. Bet nu neielīst, es nevarēju. O, kaut kas te jau līdz ceļiem. Bet es saku, es redzu to nākamo sēklu, man liekas, ka tikai pēc tam par kaut ko mēs varēsim parunāt. O, pēdis jau sanaušās. O, nu 46. Izmēra man varētu tagad būt kāds 44. Jā, vajag, ka Putins, nevajag, ka kāds gājas ar mani. Jā, jau būt labais. Baigi vēs ūdens ir. Baigais vēsums. Robežs ar kūģis kaut kā nemanu. Došai, ka te jau viņi kaut kas dziļāk. Es pieļauju, ka te ir kaut kāds arī ostiņas, kaut kas tāds sablēsts. Jā, jau zvejnieki ir. Jā, bet ritīgi ceļ. Stilbus ritīgi dedzina. Jau, nu, būs te kaut kas šodien? Vai es te iešu, kamēr ledus būs tajā galā kaut kur pa ledu paskrāpieties? Blins. Nē, nu, pēc krāsām es redzu vēl vienu sēkli. Blin, varbūt es nevaru to pusīgāršai. Man mums kaut kur tur bija jāiet. Jo, neko nevar saprast. Un tas man nedaudz besīs jaunās vietās, ka neko nevar saprast. Akau jau, kamēr es būšu iegājis, jau būšu nosauc. Četri grādā, pie ezera rādīja divas grādi. Ūdenim varētu būt kādi
5-6 grādi. Nozīmē, ka jālien ūdenī, ka būs siltāks. O, atkal dziļāks paliek. Tā domāju par tām pēdām. Tikā tagad pēdas nav baigi. Tāds baigais super lunkonais objekts. Tad, nu, lai jau viņas stindzinās, nu. Jau, bet labi dedzina kājas, reāli tikai ruguni. Ej, es knāp redzu mašīnu. Uhu! Tā, nu ko, cerams, ka šis ir pēdējais sēklis. Iedomājies, cik būs stūba atbraukt un neielīst. Iet, kamēr jau es nonāku uz kaut kādas krasta līnijas robežsardes radara. Kaut kāds punktiņš parādās. Jā, nu plašums principā ir neaktarams, jo skaties nekā nav. To nevar saprast, kā nekā nav. Nav nekā, jā, nav. Skaties tālumā nekā nav. O, ir tik ziemeļu vējš. Uhu, kāds vilnīts. Sasodīti augsti. Stindzina momentāli. Tā, nu. Kājas tā kā nosauļojušās sarkanas. Rokas arī. Es tā kā pats varētu ar nosauļoties. O, man tautiņš par nesalst, reāli. Uzliek roku, vispār nesalst. Zvaidera. Ej, nu, come on, Džeki, hello. Es jau kilometru būšu nogājis. Blint. Varbūt kas tiešām ne tur ej. Ej, nu, kaut kāds jēzus prikals, reāli. Vienkārši ej un paliek saklāks. Ej, tu nost. Bļoda. Manai, kaut kas te... Bet arī nepārliesnošs, sakas cilvēks. Pusstundēji, man liekas. Labi, ka es tas apēnu, labi, ka šeit bija domājis ar pliko malku, tad man būtu pusstundi jāiet ar pliko reāli. Es gan tāds fails paliels. Vēl kaut kāds dziļums sākās beidzot. Ledus masa peldošā. Ledus masa. Jā, normāli laukas uzreiz, kā aizsarkans paliek. Kā iet iekšā. Ārā es domāju, ka es skriet, laikam es nevarēšu. Es kaut kā varēšu kaut kā aktīvi kustēties, laikam vienīgies. Blins, no kur ir dziļums? Cik man ilgi jāiet? Jēzus Marija. Mašīna, principā, jau knapi redzis pat. Akal saklāks palika. Jo, haidī. Pagaidi, nu ko man tagad darīt? Nekas nenotiek. Liels ezers. Attiecīgi varbūt arī, nu jā, tur 3 km jāiebrien. Es vienīgi nepastījos, cik jiem ir dziļums vidējies un cik dziļākais. O, kaut kāds līdz jostājiem un līdz dibenam precīzāk dziļums. Svaigumiņš, jā. Tā, nu tad te varbūt arī vajag ielīst un mieres, bet man tā kaut kā nepatīk. Man patīk, kad es esmu jau dziļumā. Nevis vienkārši pļuk, kaut kāda pļautskā. Kā.
Nē, nu, kā lai te papeld tagad, es nezinu. Jā, diezgan depresīvi, ej un ej. Kaut gan, ja tas ūdens līmenis bija tik tāls, cik tas bīķi bija saskalots, tur kaut kādi 20 metri klāt, nu, varbūt, ka tad ir ok. Viņš tad ir dziļāks ar šiem bišķiņiem. Pagaidām, atkal sekas paliek joškiņi kaut. Kā lai, es nezinu, no ārā labi, es varbūt pa ūdeni līdīšu kaut kā. Bet iekšā redz kaut kā, nevar ielīst. Jā, šitās arī nav bijis. Es esmu gatavs morāli, bet nav kur ielīst. Man tā nepatīk krist iekšā, tas tā, nu, nenopietni diezgan. Ej, vakals līdz ceļiem, viss paldies, blin, nu, ko man tagad, oj, mašīna atbrauc, ko tu zinē? Man zinē, ka jāapkaržās sejas tur vien. Jāpiet atpakaļ, jāpastās, kas tad notiek. Jāpriem, jā, jāpastās, negribas palikt kaut kur 310 km no mājām bez mašīnas. Es astāju, laikam vaļā ir. Jā, bišķi atskalojos, mazliet kaut kas. Kājas un dībēns jau noslūsts. Jā, mēģinu maši kaut kā ātrāk paiet. Dziļāks tur nebūs, katrā ziņā, laikam. Nu, es varēju vēl iet pusstundu, bet nu, kaut kā man tas neizbasīja. Nu jā. Kājas tā kā baļķis viens liels, tāds kā koks kaut kāds. Nu, samērcējies, es maz būšu, nu. Peipusā. Jā, šis esi baigais azars. Atbrauciet, jā, tiešām smuks tie zēnieki. Cien ritiņi tāds vecās mājas, baigi interesanti. Es pieļauju, ka tur ir kaut kādu mūzeju, viņš kaut kas kur ielīst. Labi, jā, tā ātrāk ārā mums. Tas ir bezjēdzīgs vēlētājums atrasties. Liekas, man trūsēns saules kopā arī. Es man svaigas gaisa būs daudz. Labi ir. Jā, bet es kaut kā biju iedomājies. Tad savādāk tā peldēt. Nereāli liels attālums. Jūra tad vēl ir tiešām. Nē, bet jā, mums kā latviešiem mums patīk gausties vēl. Jūrā tālu jēt, blin! Nebrauksim uz šeit vēl. Cik es tik aikot? Pus kilometru, varbūt pat kilometru. Nu, es nezinu, tas ir gārē. Un, jā. Neparādījās viņams. Nu, tad tieši tā varās. Slāju ārā. Mums tajā blakus grāvī varbūt, ka es tā kā dzīvāks. Mums tur varēs kaut ko ielīst.
atpakaļ ceļā, es nezinu. Šķiet, ka kaut ko tik flores jau kaut ko pēta. Vienkārši brīnumi kaut kādu ezeru. Bet īsti neesmu atpaldējies. Kā es sarkants nosals. Bet... ir ok. Savādāk pieredze. O, kaut kāds cilvēks tuvojās. Dziļums parādījās. Līdz gurniem. Jā, bet no šīs ir... Es jūtos kā nedaudz čītojas vēlēsībā. Es neesmu ielīdzi. Nu labi. Šīs lai paliek man ar peipus. Nenokārtots rēķins. Šoreiz viņš vinēja. Blin, nav viena mašīna. Kaut saldojums. Kas tad tagad būs? Ļaukaidi. Drīz būšu. Bum, brum, bum, bum. Un neskat pēc pie krāsta tā kā vējš parādījās. Vajag interesanti. Tagad jau man kājas uz kādu 42 būs sarāvušās. Jā. Diezgan traks pasākums. Bet tas ir kaut kāds sviests. Jā, varbūt ka līmenis nokuties. Ui, kas te? Kaut kāds zāles, jēžas mani. O, mīgs dibens. Te pie krāsta patiesībā tik pat dzīvš, tik kilometru tālāk. Cik labi būt dzīvām. Čīpiņas gan īsti nejūtu. Jāzvēl okulārs. Kur tās varētu? Būs jāpievēršas, tad es startu apskatēju, ja te nekas nenotiek. Kaut
kā tā tanda nespeldīja, bet tikai atpildināt. Tā viņi to bija domājis tur šeit. Tu peldēsi, es nezinu, kā tur tā. Nē, nu varbūt, ka taču nedēļa jāiet, un tad pēc tam peldi. Svist. O, es nejūtu šī implementa. Tā. Būdiņā. Labi, ātri jāatbiež, bet... O, forši būdiņi, pret aizgalds reāli. Es te pat īsti nav ielīstu. O, divi pakrēmīja. Skaņi labi. Tā, labi. Tiksimies pēc brīža.